Re! Viss ēters ir te! Šodien augstākās tiesas plēnums izvērtēs augstākās tiesas darbu aizvadītajā gadā. Un tādēļ šajā brīdī par paveikto un arī par turpmākajiem izaicinājumiem tiesas darbā sarunāsimies ar augstākās tiesas priekšsēdētāju Aigaru Strupišu. Labrīt! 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 Jā, varbūt jūs varētu īsumā tomēr ieskicēt arī mums to aizvadīto gadu augstākās tiesas darbā. Kas sasniegts, kas varbūt netik labi veicies? Nu, negribētu skriet vilcienam pa priekšu un intrigu izjaukt. bet kopumā jāsaka, ka esam strādājuši normāli, neskatoties uz visiem Covid ierobežojumiem un kopumā esam izskatījuši vairāk lietas nekā ienāk, līdz ar to uzkrājums ir mazinājies, lietu uzkrājums. Tiesu darbā, protams, viens no ārkārtīgi būtiskajiem jautājumiem vienmēr ir par to, vai nav politiķu spiediena. Tad kā jūs varat teikt par augstāko tiesu? Vai nejūtat šādu spiedienu un vai komunikācija ar savas nozares ministru Jāni Bordānu ir nu, tāda laba uz sadarbību vērsta? Lietu izskatīšanā nekādu spiedienu nejūtam, ir zināmas domstarpības tīri tiesu sistēmas attīstības jautājumā. Kādas ir tās domstarpības? Mēs ļoti dažādi redzam tiesu sistēmas un tiesu vietu varas dalīšanas mehānismā. Mēs tiesas vēlas atbrīvoties no izpildu varas tīri organizatoriskās un administratīvās ietekmes un finansiālās ietekmes. Un savukārt ministrs neredz šādu iespēju. Tas ir arī tas domstarpības cēlonis. Kādi kompromisi iespējami? Jā, vai jūs to risinat jau situāciju? Mēs to risinām. Starp citu, pēc nedēļas mēs skatīsim tieslietu padomē mūsu šā gada darba plānu. Un tur šajā darba plānā attiecīgiem pasākumiem vajadzētu atspoguļoties. Kāda šobrīd ir ar tiesnešu darbu kvalitāte, arī ar tiesnešu apmācību procesu? Vai tur tie rādītāji uzlabojās vai lietas tiek kvalitatīvāk izskatītas? Kā ir šobrīd? Nu, visādā ziņā kasācijas instancē ienāk mazāk lietu, kas varētu būt arī rādītājs, ka apmierinātība ar apelācijas instances spriedumiem ir lielāka, jo pārsūdz mazāk. Attiecībā uz izglītošanu tiesnešu apmācību, ja tieslietu padome pagājušajā gadā jau pieņēma vadlīnijas tiesnešu apmācībai, kur salika akcentus, kuriem vajadzētu pievērst uzmanību tieši tiesnešu apmācībā. Un tas jau notiek. Bet redziet, tas nav īstermiņa process. Apmācības rezultāti ir vidēja termiņa, dos vidēja termiņa rezultātu. Vēl viens nu, tāds sasāpējis jautājums ilgstoši, šķiet visās Latvijas tiesās ir bijuši ilgie izskatīšanas termiņi. Kā augstākajā tiesā ar tos sokas? Redziet, ilgie izskatīšanas termiņi tas lielā mērā ir mīts attiecībā uz visām lietām, jo 95% lietu tiek izskatīt ļoti normālos termiņos. Ir tās atsevišķās lietas, kur parasti ir liels lietas dalībnieku skaits, liels liecinieku skaits, kuri nenāk uz tiesu sēdēm, tad tiesu sēdes ir jāatliek un tā tālāk. Bet tas ir ļoti maz tādu lietu, vienkārši viņām tiek pievērsta lielāku uzmanību. Kā šo mītu izskaust? Kā šo mītu izskaust, ir jāpievērš uzmanība piespiedu atvešanas jautājumam, lai policija ar lielākas tiesības tos, kas nenāk uz tiesu, atvest. Bet tas ir likuma grozījuma jautājums visvairāk. Jā, kā iepriekš vēstīts, e-lietas pakāpeniski ieviešana tiesvedībā sākusies no pagājušā gada 1. Decembra, un tātad tiesu pārēj uz darbu pilnībā digitālā formātā un augstākās tiesas tātad kopsapulcē uzskata, ka tā ieviešanā ir būtiski trūkumi. Kā jūs to redzat? Kas ir tie trūkumi un kā tos risināt? Trūkums galvenais ir tāds, ka tā politiskā gribēšana ir aizskrējusi stipri pa priekšu tehniskajām iespējām. Un ja tehniskās iespējas nestrādā, tad tiek kavēts tiesu darbs. Tas tiek risināts, piemēram, ļoti daudz resursu paņem tas, kad nestrādā sistēmas, elektroniskā sistēma, nav iespējams pievienot lietas sistēmai un tā tālāk. Netiek tiesneši klāt lietām elektroniskajā sistēmā, tas viss kavē darbu. Un tāpēc plēnums, augstākās tiesas plēnums deva izskaidrojumu, ka paralēli ir jāved arī papīra lietas.
Jā, un noslēgumā, kādu jūs iezīmējat un saredzat šo gadu tiesai? Viens jautājums droši vien, vai jūs varat teikt, ka nozarē pietiek finansējuma, vai arī tur ir kādas būtiskas problēmas, kurām šīs naudas trūkst? Un, nu, kā jūs pats uzskatāt, kas būs tie lielākie izaicinājumi? Nu, attiecībā uz finansējumu būtu jāstiprina ļoti nopietni tieši tiesu atbalsta personāls. Kvalificēti palīgi, tiesnešu palīgi, padomnieki, kas tieši palīdz sagatavot lietas. Tiesnešu skaits Latvijā pietiek, un es teiktu, ka pat ir par daudz iespējams, ja mēs salīdzinām ar citām valstīm attiecībā uz iedzīvotāju skaitu un ienākošo lietu skaitu. To arī valsts kontrole ir konstatējusi, starp citu. Bet tieši atbalstošais personāls un atbalstošā personāla atlīdzības konkurētspēja juridiskā darba tirgu ir ļoti